Es gribētu teikt, ka nu, tie demogrāfiskie pasākumi, protams, nav tikai tie pabalsti, par kuriem arī iestājas Nacionāla apvienība. Ir plašākie šie te demogrāfiskā lietu padome, un tur ir uzskaitīti šie te pasākumi, kas kompleks risinātu. Un viena svarīga lieta, kas arī ir, kādēļ mums ir šī te emigrācija, ir, protams, nu, atlīdzība vai algu lielums, kādu saņem iedzīvotāji. Nu, ka tā? Un tas, uz ko norādīja Pēters Leiškalns, un tas īstenībā ir ļoti aktuāli, ir mums, diemžēl, ir jāsaņemās un jāsāk maksāt no valsts budžeta esošajām visām budžeta iestādēm, izglītības sektorā, medicīnas sektorā, arī valsts pārvaldes dažādākajās institūcijās lielākas algas, jo tur strādā proporcionāli daudz lielāks sieviešu skaits. Un šīs te sievietes nu, ir dzīvo tādā nu, ļoti pieticīgā iztikas līmenī. Ja? Piemēram, medmāsu jautājums. Ja? Nu, mums, vai tad tur mums daudz ir vīrieši? Ja? Taču ir tikai gandrīz sieviešu profesija, var teikt. Un ja viņām ir jānoturās uz tās savas minimālās algas, nu skaidrs, ka mēs nevaram no šiem te cilvēkiem prasīt, lai viņi dzemdētu vairāk kā vienu bērnu. Ja? Jo viens tas tā kā sirdī, nu tad tie pārējie... Nu, jā, es vienkārši gribu teikt, ka te ir ļoti liela sieviešu proporcija tajās valsts budžeta finansētajās iestādēs un institūcijās. Skolotājas. Skolotāji, medicīnu un arī viss valsts pārvalde, sociālās apdrošināšanas, viss aģentūras, sociālai darbinieki un tā tālāk.